Labrīt, Māri. Labrīt. Gatavs? Vairāk kā gatavs. Nogribējies makšķerēt. Labi, ka makšķerē. Andis arī ir šeit. Migla astaro rīts. Šodien mēs esam Līvānos. Līvāni, jā? Braucam uz Jākapilu, Daugavu. Saulainā vasaras dienā. Un šodien mums būs maza, tā man iepriecināja šorīt, ka būs maza sacensība. Un galvenais uzdevums noķert lielāko zīvi, tā kā skatīsimies, kā mums veiksies. Māris ir apsēdies uz kajaka. Eleganti, es teiktu. Būs man ar kādreiz jāpamēģina šis te brīnums. Bet mēs esam savā ierastā alumīnija laivā un brauksim. Ko mēs ķersim, Māri? Visu. Visu. Meženas, asaras, līdekas. Mēs meženas pieminam jau 2. sezonu, bet nevienu meženu mēs neesam noķēruši. Tā kā Māri, viss cerības uz tevi. Mēs gāžam. Jānis arī šodien bišķi paķers, bet skatīsimies, jā, vai mēs viņam ļausim. Braucam prom no Odiem. Uz redzēšanos. Sanācam! Ir 30. jūlijas gandrīz. Motors šogad bijis ūdenī pirmo reizi. Tā kā diez kas nav. Brauciet biežāk stopēt. Kas tad? Man liekas, ka kajaks nav paredzēts tāda mazuma. Tieši lielāka. Jāizceļ glisai, Māri. Kaut kas pieķērās. Kas mums tur ir? Ohoho! Ķērām meženas. Ķērām asari. Skaisti! Pirmais asarīts šodien. Bet baigi smagi mums iet. Pat ar to, kad ūdens ir pilnībā duļķains. Gandrīz ir. Un redzamība varbūt, es nezinu, pusmetrs ir. Tas ir daudz, un tur, kur tak iekšā Daugavā kaut kāds ups, tur ir tā redzamība krietni labāk, bet, nezinu, cīnīsimies, skatīsimies, kā būs. Meženas ārdās ļoti, bet pagaidām neko neesam vēl tādu jēdzīgi noķēruši, izņemot šo te asari uz meženu vānekļu. Tā kā, forši, kaut kā 30 cm būs. Tā kā mēs turpinam. Māris mums ielīdz kaut kur krūmos, otrā pusē. Un, principā, visur gāžās iekšā nenormāls apjoms ar ūdeni. Un tajā krastā tur pilnīgi liekas, ka kaut kāds ūdens kritums un pilnīgi putojās viss. Tā kā, šodien ir grūti, bet mēs cīnīsimies. Diena vēl priekšā visa, tā kā centīsimies vēl kaut ko noķert šajā kafijā. Tā kā pirmais ir tā. Ko? Un tad arī beidzot tas prieciņš tiek izvilkt mežonīti, mērķtiecīgi tvertu, ieraudzīju iznācienu. Liela, bet ļoti pateikami. Visu dienu viens asvīts, galīgi nenopietni. Viņš vēl velk viņu, vēl! Nekas tāds, jā. Nē, viņu noķi. 30.
pārtiši. Līdeka? Redzēju, kā izšaujās uzmet. Un līdīgs. Super, pārskat. Jā, tev ir šitāds vēl. Jā, Padošu šo? man šķiet. Nē, labi. Bet tu vai kar mazāk, jo likās, ka uz lielo karoti viņš negribēja. Nē, nu ir 40 kaut kā. Labs. Super. Tu nemaz nebija nokurojies? Nē. Tas ir kā strītāk ar krastu. Vai ne? Kāpēc tev iepriekš neķērās? Es uz šūpiņu nemēģinu. Ļoti labi. Bet es, nu... Kāpēc tu uzliki šūpiņu? Tāpēc, ka tev ķērās uz šūpiņu. Ko man te? Es pirmo reizi tā esmu. Es otro, nē, trešo, ceturto. Jāliek šūpiņš. Jā, šūpiņš ir laba lieta. Aizmirst, laba lieta. Klasika. Klasika. Tāpat tās, viss kaut kas cits jau arī var paņemt to šūpu. Man liekas, ka jā. Jā, šitā ir 40. Pagaidām. Vēl nekās nav beidzies. Tūlīdās man Māris iedos savu šūpiņu. Tu ķeras saviem sunīšiem, vai ko tu tur ķergas pa virsiet? Jā, Jāni, tā kā. Mums cīņa ar Māri. Māris laiž vaļā savu butu. Šī tēma izskatās. Vajadzēs atkārtot kaut kad noteikti. Bet, nu, kāda kafija, es nezinu, te ir redzamība ir 20 cm, 30, varbūt pusmetrs kādā vietā. Bet... Interesanti, jā, interesanti. Mežens tiešām ārdās visu laiku. Kā brīdī tu nonāci līdz šūpiņam? Es jau sen vienmēr to zinās. Jā. Es vienkārši neķeru mežens. Es gribam ušu noķert meženi, bet, nu, šodien nav reāli. Kādu saču? Kur? Kam? Kāpēc? Meženē! Cik ilgi gāja? Ej tu nost! Un šodien, es varu teikt, metodiski gājām uz meženēm, jo nekas cits te neķerās. Padosiet, lūdzu, uzkaram tīklī. Pie pašas laivas. Laivas ir! Ceļot ārā mānekli. Ej, tev rodas. Man bija ņēmiens. Tad iznāca, izleca. Ruksim! Ej! Cik ilgi asiņo nabadzīti. Tā, ko mēs viņu darīsim, es nezinu, bet... Te ir raimlītes. Nu līdzi jau neņemsim, baigi garā diena. No! Ej, nost! Mana pirmā mežena pa 5 gadiem varbūt aptuveni tā. Nu tas vienkārši šodien mēs ar šo gājām reāli. Nu neķerās nekas, pilnīgi nekas. Lēkā apkārt viens meženas ārdās, viss noteikti, bet nu šis bija bomba. Ieraudzījām, bišķi piepauzējām. Sapratām, kad jāpamet, abi paķērām makšķers. Un sākām mest, un es nomainīju vairākus arī bleķus. Uzliku ar zilu nokrāsu, iepriekš man bija sarkana, to neņēma, bet no zilu nokrāsu uzgrābu. Tā kā, nu, cerams, būs vēl kāda šodien. Nu, ej tu nos, es esmu rītīgi priecīgs. Tā kā Daugavā ūdens ir kafija, un tāda sajūta, kad ūdens vēl turpina celties. Nu, jo pēdējās dienas ir nenormāli rīs. Cerējām uz dzidru ūdeni vairākām citām sugām, bet, nu, pa meženi esmu ļoti priecīgs. Nu, absolūti super. Laižam vaļā. Parādi bleķi. Bleķis. Bleķis. Tāda 0,3 fluorkarbons. 0,16 mm pamataukla. Bleķīts. Šāds. Iepriekš man bija tieši šāds pats, tikai ar sarkanu nokrāsu. Tam bija šī strīpiņa. Oranža. Un to negribēja, bet tas zilo man likās, nu kaut kam jābūt, nu bija, nu paņēma to zilo māneklī, tā kā 17 grami. Cerams, ka būs vēl, tā kā mēs mēģinam un jūs turpināt skatīties. Labdien! Mākšķerēšanas kārtījums ir? Protams. Ka nav? Visiem jābūt. Arī man. Kāti!
No tā. Es domāju, ka jābrauc tālāk, ne? Baigi tukšais Šitien izskatās. izstās vispār tāds garš sūdīgs posms. Kā jau gāja? Sūdīgi. Pēc tās salas pa lielam nav arī nekāda iznāciena krastā redzēt. Paldies. Paldies. Bez palmeļas. Bišķiņ pa vēl sapratām, kas tām ar tām meža vimbām jādara. Jo vajadzēja laikam bišķiņ tā uzspiest un vairāk pieturēties pie tām meža vimbu vietām, bet to nākamreiz. Jo tikai pašās principā jau posma beigās arī sapratām, ka sākotnēji izvēlētie mānekļi īsti nederēja, tad ir principā jāgaida tas meža vimbu iznāciens un kā iznāk meža vimbu, tā jādod virsū ar kaut kādu savu izvēlēto bleķi. Šī gadījumā mums bija dažādi izmēru šūpiņi. Mārim diezgan labi veicās, kā viņš nomainīja woblers uz šūpiņiem, tā viņam uzreiz bija 3 copes un 2 no tām zivīm viņš realizēja. Man bija pēc tam arī pāris iznācieni, bet principā ar to arī viss beidzās. Bija samērā liels karstums un beigās pat te iznācieni apstājās, principā, un mēs izdomājām, tā kā diena vēl tā kā ir pusē, tad atbraucām uz mazu ezeriņu Latgalē, atkal pirmo reizi šeit esmu. Kā redzu, šeit vismaz ir daudz odi. Ir bijuši interesantāk nekā Daugavā uz ūdens krodi jums netraucē. Tā kā atbraucām paķert līdekas, asarus un pabeigt dienu. Jo diena ir, kā saka, pusē. Tā kā skatīsimies, kā mums veiksies un turpinām krāmēties. Aiziet! Gandrīz. Pateikt tā, ka pat dienu vispār bija klusums, pilnīgākais. Un, kā es domāju, tas, ko es noķēru viņu, kārtību reiz uz čarterīšu. Mans mīļākais māneklis šogad varētu tā teikt, spinningoju. Jo man pašam vēl projām neesmu iegādājies, bet labi ņemā iekšā. Šis ezeriņš tiešām ir apbrīnojams. Un pastiet, es atbrīvoju. Paskat, smuki viss nošancēja. Līdekas karstā vasaras vakarā, tas ir interesanti. Bum. Nu, kas tu neesi, vai ne? Met un velc, un beigās arī kaut ko noķer, tā kā mazais rezumē, jo vairāk māneklis ir ūdenī, jo vairāk zivs jūs noķersiet. Tā kā turpinat makšķerēt un brauciet uz mazajiem ezeriem, arī vasarās. Un gaidiet vakar iznācienu, jo pat dienu, kad mēs bijām, te bija ļoti, ļoti klusu. Bet nu vakars klāt un līdeks arī sāk ņemāt. 5 minūtes darba un milzīgs asars. Būs labi. Super. Tikko notika Andim bija maza līdeciņa. Es uzliku vārdīti. Tas seklumiņš. Tur ir sekls, var redzēt purviņš, un tā aiziet pie to kalns uz gandrīz 8 metriem dziļumu. Un lūdzu. Līdeks ļoti īsā posmā. Jā. 5 minūtēs 3 ņēmieni. Nu, skaisti. Tāds mēriņš pat izskatās. Nu, smuki ar vardīti virs zālītēm. Skaisti. Ir vakariņš. Nav vienkārši, bet 3 ņēmieni. Ir vakariņš, sāka kustēties ziltiņas apkārt, mazā mailīte sāka saikāt. Redzējām, 2 tādus, kolosālus asarus tādus uz kilograma. Viens man pat paņēma, gan izkāta, no rokām izsita. Bet tagad laidīsim vaļā skaisto līdeciņu. Super židrā ezera līdeciņu laidīsim vaļā. Opā, un pati aizgāja, rekā. Liekas, dēļ karstuma, varbūt tās tā līdeka neķerās, kā vajadzētu viņa ķerties. Un asaru mēs jau nemākam noķert. Svags gaiss, saulīte. Andis jau gan sāka sūdzēties par saulīti, ka viņiem par daudz. Bet, doma jau bija braukt tā kā jau uz krasta, bet zivis paliek aktīvas.
Tur arī apkārt tas arī laikā. Dzenām maili. Nu, izskatās, ka paliksim. Gulēts ir maz, kuras 3 stundas pa nakti. Taču copi ir copi. Vakar iznāciens. Viena no pēdējām līdekām šodien. Jā, sirējās. Čorterīts viss ierīts līdz lūpai. Kas pa ūdeni, dzidru. Kā mēs ārā dabūsim, es nezinu. Mums vajag tagad knaiblīt. Jā. Vats prikols. Jā. Ņem, pasies, viņa aktīvi ir. Cik dzidrs ūdens. Es tu nedabūšu ārā. Kādam jau tās zivis arī jāķer. Nu, re. Tas vakara pārsteigums. Ļoti smaga diena, es varu teikt, ka nu, bāc. Esmu izcepies. Bet pasties pašā vakarā, arī šādā karstumā kāda zivtiņa ķerās. Tā kā paldies Jānim par Dzidru ezeru. Copīte vienkārši burvīgi. Perfekti, perfekti. Atā. Nu, re. Mums uzreiz apmakšķerē, bet tas viss normāli. Krūmu zēniem tā pienāks. Ir vēl viena līdeka, nu jau tāds mēriņš, tāds diezgan atkal uz vārda iemet un iedver stūrītī. Un, oi, kā smuki. Smuki. Kolosāli. Vakars izdevies. Vakars ir izdevies. Ir pirksti. Ir pirksti. Bez sačaka, bet, protams, mēs esam profesionāli makšķernieki. Profesionāli makšķernieki neizmanto sačaku. Es tā kā paņā. Kāda viņa tīra. Nu, rekā. Arī mazais vakar asarēns pieteicās to pašu čarterīt uzēdi. Tā kā baigs strādājis, un man pārsteigums, es nekad nebiju ķēris, un es tiešām esmu pārsteigts par to, ka šis te jocīgais māneklis tik labi darbojās, gan līdeks ķer, gan asarus. Ties gan mežavīm mēs nenoķērām, bet mežavīm vai citi mānekļi vajadzīgi, tā kā ir kur augt, vai ne? Aiziet. Kamēr es filmēju debesis, Andis jau Andis filmē līda. Pie līdekas. Laba, jā? Vai zālēs tad iegāja? Nevar saprast, jā? Nu, kātiņš labi lūkās. Kātiņš aplausts jau mums ir. Atkal čatarīts nostrādāja. Ar visām zālēm nāk. Maziņa līdziņa. Bet jautri zālēm vilkt. Opa. Ļoti labi. Ļoti labi līdekas iznāca. Saula pazuda un līdekas sāka parādīties. Čarterīts ārā. Nu, re. Viņas kādas skaistas viņas šeit. Pādušas, apaļīgas un tādas gaišas. Burvīgas līdekas.
tiešām burvīgs. Jo ezers ir, varam redzēt, kad pilns ar illēm. Fantastiska cope vasaras vakarā, tā kā brauciet copēt un baudiet vasaru, kamēr vēl tā ir. Opā! Nu, burvīgi, burvīgi. Man nav ko citu pat pateikt. Diena beigusies, paldies. Paldies. Visu labu. Visu gaišu. Paga. Tu man pēc tam atdos. Mēs esam... Nē, es neņemšu nav. Kā neņemsi? Paga. Lielākā zivs bija. Tev viss. Totalizators noslēgts. Azartspēles izdarīs atkarību. Tā kā tā. Nemakšķerējot. Beigās kaut ko saskrāpējām. Smaga laba diena bija. Daudz darba bija, jo zivtiņi bija kūtra. Tad dienu Daugava mums atnes kafiju, bet ar labiem izmēriem un diezgan atraktīvu copi, ko diemžēl jūs visu to neredzējāt, bet mums bija tiešām interesanti ķert mežavības, jo bija ļoti daudz iznācienu. Māris beigās atkoda atslēdziņu, viņš noķēra 2 mežavības un kaut kas tev aizgāja. Jā. Bet ūdens cēlās, palika aizvien netīrāks un sapratām, kad ir jābeidz, nav jēga turpināt tur tāds galīgi palika pēdīgs posms jau arī. Jā, arī garš lēns posms pēc tam bija un tad nolēmām, ka diena ir tikai pusē un kad mums ir iespēja atbraukt uz ezeriņu. Dzidru ezeriņu, tā redzamība varētu teikt, 2 metri varētu būt. Un tad visas zivis, kas nāk pakaļ mānekli, un tad bija ļoti labi redzams. Kad līdekļi nāca pakaļ, vispār bija super. Redzējām pāris tārus asarus un tādus smukus, bet nesanāca noķert. Māris saķēra mazos daudz. 30 gabalus, pāris mēru līdekļus, un tas arī ir forši. Vajag braukt makšķerēt un nebaidāties mainīt savu plānu, kaut kur doties uz citu vietām. Mēs, laikam, visi nebrosim vairāk podus. Jā, nebrosim. Tiekamies nākamajās epizodēs. Čau!